Minjā, Samant, es zinu, ka tev šis brīdis nav viegls. Nav viegli palikt pēdējā vietā, bet es gribu tevi brīdināt, pievērst uzmanību cilvēkiem, kas tev ir vis tuvāk. Respektīvi, pievērst uzmanību tavai izslēgtajai komandai. Es saprotu, ko es ar to domāju. Sākuši ar producentu, neatceros, kā viņi sauc kaut kādi četri bourti. Pēc tam, kā var palaist te uz lielo aerobīziju ar dziesmu, kurai vispār nav piedziedājumu. Nav piedziedājuma. Bet ir šis e, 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 īdošais, nīkuļākais, nomācošais, kaitinošais, kaut kāds skaņas intervāls, kas caur jums kodē visu dziesmu. Es domāju, ka tavs dziesmas producents apliecinājās pats sev, nevis domāja par tevi. Tālāk, vizuālais noformējums uz ekrāniem. Kur tur attēlojās? Nakts, kārtas, mēnesis vai spēcīgā sieviete? Es redzēju bērnu, kā līnijas grafikā, arī noslēpusi. Es domāju, ka video formējuma autori domāja par sevi un pierādījās pašapriecinājās sev, nevis par tevi. To pašu es domāju par tēvu. Es zinu, ka Kašers te ir liels draugs, bet zinot to, ka tavā priekšā zemā skatos būs šīs noobstāvīgas hip hop kustības vairākās vietās, kā var uzvilkt tevi mugurā, apakškrāpē, щēršā. Es domāju, ka Kašers, kurš ļoti, ļoti mīl daudzus mazus sakmeņus, ko redzējām ekranā, arī domāju par sevi. Kāds būs mans otrs, kas taps tālākajā video, es skatos, tas būs mans tērps. Es to ceļu viņa taisīju, bet viņš nemāja par tevi. Zaļā, redzēt, kā ar šo ceļu priekšā nenolasās. Nakts, kā karaliene, strūklā sieviete, un tā tālāk. Par austošo mēnesi nemaz nerunājot. Par hologrāfiju domāju, ka tu viņu taisīji pati, bet, ja arī tev kāds palīdzēja, arī viņš domāja par sevi. Tas, ko gribēju pateikt, es šaubos, ka kāds tur bija, domājot par tevi. Drīzāk tur ir cilvēki, kuriem iespējams pirmo un pēdējo reizi pielika savu pirkstu. Tikai lielam pasākumam, tikai lielai skatuvēji un tikai lielai auditorijai, tad katrs no viņiem domāja par sevi, nevis par tevi. Savukārt, es Andriņš Kriņš domāju <laughs> par tevi. Un es jums tev pasaku vienu lietu. Esmu bijis profesionāls sportists un esmu piedalījies ļoti daudzās sacensībās un turnīros. Tur arī tikko piedalījies sacensībā un turnīrā. Tā bija dziesmu sacensība. Un, ja tu paliec beigās, tu nevari teikt, ka viss bija kārtībā, ka tev joprojām ir kaut kāds mistiskas kronis, kurš arī nenolasījās, jo pilnīgi viss domāja, ka tie ir ragi. Es varu pateikt, viena, mīļā samāta, lūdzu, nē, es tik vulgāra, lūdzu, nē, esi. Tikā valdonīgi, ja kaut kādam īvišķam ar bāru tam jau varbūt piestāv, tad tic man, valdonīgas sievietes atgrūž publiku. Un tev ir viss, tu labi izskaties, tev ir laba balss, liels darbspējas, finanses, viss. Bet, manuprāt, tas ir mans subjektīvs lūgums. Ja šim mētam, nekautra nenoteikti šo valdonīgumu, un to lēcīgumu, ja? viņš tev nepiestāv. Jo es zinu, ka dzīvē tu esi fors. Jauka, mīļa, talantīga sieviete. Un tas īstenībā, ko tu nes uz zāļa, tas īstenībā tevi nepiestāv no tausa, un es domāju, ka tas nepie, ne, nepatika arī publikai. Tā kā tā, viņi vienkārši gribēja to brīdināt. Es zinu, ka šobrīd nes ir nežēlīgs. Un drunkīt mugurā var būt no visnuvākajiem, no visnuvākajiem cilvēkiem, ar kuriem tu strādā kopā. Tas arī viss. Lai tev veicās, ledu vispār galvā. Dzīve turpinās! Atā.